Nereti šī veģetatīvās distonijas vai stresa stāvoklis var pāraukt depresijā, kas sāktulizējās šajā drūmajā laikā, kā ziema, rudens, lieti, tā ir? Es domāju, ka arī jāatceras, ka tādas sūdzības kā galvas sāpes, sirds klauves, kuņa zarnu trakta traucējumi, ka tas kādreiz var būt kā maska garastāvokļa traucējumiem, un tam apakšā var būt depresija. Un kā zināms, depresija izpaužās ar pazemātu garastāvokli, cilvēkam sašaurinās interešu loks, viņš vairāk nogurdināms, viņam nav enerģijas, viņam lēnāk domājās, grūtāk koncentrēties, viņam sliktāk apetīte, miegs var būt traucēts, pārāk agri mostas un nevar saprast, kādēļ. Ļaunākajos gadījumos pat var parādīties pašnāvības domas, pat pašnāvības mēģinājums, tāpēc es ļoti gribētu uzsvērt to, ka ja cilvēkam ir pazemināts garastāvoklis, kas traucē funkcionēt un visi šie simptomi, ko es minēju, kas traucē veikt ikdienas aktivitātes un it īpaši, ja ir domas, ka dzīvot nav vērts, tad noteikti būtu jāgriežas pie ārsta. Jāmeklē palīdzība. Tur pie ģimenes ārsta, pie psihiatra, pie psihologa ir arī krīzes telefona, kas ir bezmaksas un strādā diennakts režīmā. Noteikti nevajadzētu baidīties palīdzību meklēt un to noteikti var saņemt. Kāda varētu būt labākā profilakse vai kas, lai tā kā uzlabot to emocionālo fizisko stāvokli? Kas varētu nākt talkā šajā gadījumā? Nu, pirmkārt, manuprāt, ir cilvēkam jāpārskata sava diena un jāpaskatās savi uzdevumi, pienākumi un mērķi. Iespējams, ir kaut kādas lietas, kaut kādu uzdevumu, ko viņš var deleģēt kādiem citiem. Iespējams, kādu no lielajiem mērķiem ir sasniedzama nevis tagad tūlīt, bet atliekam kaut kad uz vēlāku laiku. Nākamā lieta, es domāju, ļoti svarīgi ir veselīgi, pilnvērtīgi ēst, pietiekami izgulēties, pietiekami kustēties un sportot. Es domāju, ka ņemulis cilvēks ir audzināts normāli, un viņš ir redzis piemēroties dažādiem vidas apstākļiem, tad arī tas, ko no ārpuses mēs varam palīdzēt būt. Masāžas. Tas būtu ūdens procedūras, ja? Antidepresanti, ko lieto noteiktās situācijās. Un, protams, kad uzvedības maiņa, ar ko vairāk nodarbojās psihoterapeiti, psihiatri, mainot pacientu uzvedību, attieksmi pret šiem notikumiem, kas viņu skar, lai tas nebūtu tik sāpīgi, jo tas, kad sociālie faktori to ietekmē un varbūt ģimene, kas māc, parāda ar savu piemēru, kad es tomēr izturēju šīs situācijas, kuras arī bija dramatiskas un tik ar to galā. Un, protams, labs ģimenes ārsts, kurš viņu redz laika gaitā, ka viņš uzticis, un tad viņš var stāstīt vienreiz un otrreiz, un viņi apvienojās, ka tiešām tās ir sajūtas uz nervu pamatu. Ticību, drošību, ja, ko dod cilvēks, kas viņu saprot. Kā jūs pieminējāt, ka varētu palīdzēt teiksim, fizioterapeita apmeklējums vai ūdens procedūra apmeklējums, tāpēc dosimies pie fizioterapeita un ūdens dziedniecības speciālista uz nelielu sarunu, kā šīs procedūras varētu atvieglot šo emocionālo stāvokli. Ir seni novērojami, ka ūdens uzlabo cilvēku pašsajūtu, un cilvēki ir seni novērojuši, ka ūdens viņus ietekmē labvēlīgi. Tāpēc arī tieši šiem veģetodistonijas pacientiem ar vieglākām depresijas formām, hroniskā noguruma sindroma, dažādām muskuļu un locītāvu sāpēm ūdens procedūras var būt ļoti efektīvas. Zemūdens masāža, tā ir vispārējā masāža ar ūdens trūkli ūdens vannā. Viņa relaksē, viņa atslābina, uzlabo miegu, uzlabo limfas un asins cirkulāciju, paplašina periferos asins vadus, tātad šī ir indicēta asins spiediena sākotnējām formām pacientiem, kuriem paaugstināts asins spiediens, ja nav nekāda ierobežojuma citu, teiksim. Zemūdens masāža uzlabo audu vielmaiņu, nomierinoši iedarbojas uz nervu sistēmu, uzlabo miegu un mazina sāpes, kā arī labvēlīgi iedarbojas uz ādas saistaudiem un zemādas tauku slāni. Šarko duša tā ir enerģiskāka procedūra un īslaicīgāka. Tur ar ļoti enerģisku, spēcīgu ūdens strūklu pacientu masē, teiksim, nu, kāds 10 minūtes, nevairāk. Ja? Un tā būtu, teiksim, arī hroniska noguruma sindromam, viņi tieši tā kā tonizē. Ja? Cilvēkiem, kam ir hroniska pazemināts asins spiediens, nu, arī, teiksim, dažādi varbūt tādi stāvokļi, kas saistīti ar spēku izsīkumu un izteiktu nogurumu un astēniju. Un arī, teiksim, ar kosmētisku nolūku, šīs te spēcīgās ūdens trūklis aktivizē taukaudu sadegšanu un uzsūkšanos, teiksim, tas tiek izmantots arī kosmetoloģijā. Ne tikai ūdens procedūras ir īpaši ieteicamas neiroloģisko saslimšanu ārstēšanai, bet arī fizioterapija. Fizioterapija ir tāda lieta, ka tā ir kustību terapija, un parasti pie kustībām atbrīvojas tāds saucamais laimes hormons kā endorfīns.
Un tiklīdz viņš ir vairumā organismā izdalījies, cilvēks kļūst mierīgāks, viņš kļūst atslābināks, jo, kā jau jūs zinat, stresa situācijās cilvēka ķermenis uzbudinās, muskuļi saspringst, parādās dēļ muskuļu saspringumiem galvas sāpes, galvas reiboņi, sliktas dušas, kas ir ļoti izteikts veģetatīvās distonijas simptomātika. Līdz ar to kustība palīdz cilvēkam ikdienā kļūt brīvākam, relaksētākam un kvalitatīvāk dzīvot. Pirmkārt, es rekomendēju no sākuma atnākt uz konsultāciju, izrunāties, kas un kā, saprast, kas tam cilvēkam vairāk ir nepieciešams, vai viņam vairāk nepieciešama kompānija, kas viņu stimulē kustēties, vai arī viņam vairāk patīk tāds kā meditācija, kur viņš mierīgi guļ, un mēs pielietojam to slinga terapiju, kur viņš pilnībā atbrīvojas, bez nekādiem liekiem traucējumiem. Viena no labākajām metodēm, lai nodarbinātu pakaušu un kakla daļas muskuļus, ir slinga terapija. Galva ir iekarināta striķos, un cilvēkam viņa nav jātur, un cilvēks pilnīgi var relaksēties. Mēs varam viņu slēnā garā mierīgi atbrīvot, izmasēt un pastiept. Ļoti labi palīdz pie galvas sāpēm, pie uztraukumiem, pie galvas reibšanām, pie pirkstu tirpšanām. Ir skaidrs, ka stresa situācijās un arī uz nēru pamata cilvēks nereti jūt, ka viņam sāp un aptiekās noteikti viens no pirktākajiem produktiem ir pretsāpu līdzekļi. Kāpēc? Šis jautājums, kāpēc, ir ļoti mūsdienās nozīmīgs, un es uzskatu, ka cilvēki vispirms ķersies pie tabletes un tad tikai meklē iemeslu, meklēs palīdzību, raksies dziļāk tajā visā, jo vieglāk taču ir iedzert tabletu un aizmirst par to, vai ne? Protams, mēs, kā farmaceita, cenšamies, vispirms cilvēkam vērst uzmanību uz to, ka problēma ir dziļāka. Arī farmaceita mazliet vairāk līdzdarboties, palīdzēt, teiksim, pamērīt to pašu spiedienu, apjautāties, vai nav bijis stress, vai naktī labi ir gulējis, vai darbā nav kaut kādu stresu. Un attiecīgi līdzdarboties, sadarboties arī ar daktarīti. Aptiekā, protams, ir liels medikamentu klāsts un arī tajā orientēties un piemērot šīs te devas, tā teikt, sākot no bērniņiem līdz gados vecākiem cilvēkiem arī var palīdzēt farmaceitai. Stress ir kā pamata faktors, es domāju, šīm te dažādām galvas sāpēm, dažādām sāpēm, kas mums rodās, teiksim, arī sprandas daļā, kad bieži vien saka, ka ir tikai sapūsts, it kā sapūsts, bet varbūt tas nemaz tā nav. Bet arī noteikti es varbūt gribu piebilst, ja, ka parasti tas visas sāpes, kas rodās ja, vegetatīvā stresa rezultatā, ja, viņas nereti nepakļaujas pret sāpju medikamentu iedarbībai. Ja. Tāpēc arī šajā situācijā cilvēki, ja viņi paņem tās pretsāpu tabletes, bet nejūt nekāda efekta no tā, ja, tas varētu būt tieši tas gadījums, lai toties to ārstu apmeklēt. Kādreiz bija tāds uzskats, ja tev nervu stresu un tu uztraucies, tad izlādē uz kādu. Cīņa ar stresu tā nav tikai ārsta vai tikai farmaceita rekomendācija un kompetence. Tā ir pārsvarā paša pacienta, paša cilvēka darbs ar sevi un ar savu laiku un ar savu fizisko un garīgo ķermeni. Tā kā Latvijas aptieka aptiekās ir pieejams plašs medikamentu klāsts neiroloģisku simptomu jeb sajūtu ārstēšanā, šoreiz dosimies uz konsultāciju pie dakteris Mickevičs. Kad pacients sūdzās faktiski pamatsūdzību, ka viņam ir nogurums, mēs visi labi zinām par hronisko nogurumu sindromu, ja? Tas būtu tas, ar ko mēs ļoti labi kā ģimenes ārsti varam palīdzēt. Ja? Šeit es faktiski ieteiktu ļoti labu medikamentu, tas ir meldoniums. Medikaments faktiski savā būtībā satur tādu ķīmisku vielu, gamma, butero, betīnu, ja? Kas kā sastāvdaļa ir jebkurā mūsu organisma šūnā. Tad, kad mēs to meldoniumu uzņemam, mēs faktiski aktivizējam šo ķīmisko struktūru, viņš vairāk tiek sintezēts, līdz ar to parādās enzīmi, kā rezultātā uzlabojas apasiņošana, paplašinās asinsvadi, ja? Līdz ar to mums organismā tiek nodrošināta ļoti daudz enerģijas, tā saucamā pozitīvā enerģija, ja? Aktivizējās nervu šūnas, ja? Mēs varbūt paliekam nedaudz mierīgāki, mēs paliekam varbūt enerģiskāki, ja? Ja, tā ka es principā rekomendētu paralēli visām aktivitātēm, ko mēs darām stresa mazināšanai, uzsākt un nozīmēju praktiski to meldoniumu, bet vajadzētu lietot viņu, protams, kaut kādā ilgstošākā terapijā. Tad kā minimums vajadzētu kādu mēnesi, divus, un, protams, var arī pat vēl ilgāk viņu lietot.
stresa laikā šūna faktiski atrodas tādā tā kā išēmijas stāvoklī. Ja? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņai tā kā pietrūks skābekļa. Ja? Un, ja tas notiek ļoti ilgstoši, tad principā mēs varam, kā saka, aizdzīvoties līdz tādām nopietnām problēmām, kā piemēram stenokardija, ja? Kad ir sāpes sirdī, ja? Līdz pat tādiem infarktiem un arī asinsrits traucējumiem galvā. Šī situācijā, ja, meldoniems arī ļoti labi palīdz, ja? Jo viņš kā medikaments, paplašinot asinsvadus, tad piegādājot vairāk audiem asinis, līdz ar to piegādā arī skābekli. Ja? Tad faktiski šūnai nedraud tā saucamā išēmija vai nedraud tas skābekļa bats, ja? Kurā mirklītī viņa tiešām var aiziet bojā. Ja? Līdz ar to tad viņš ir ļoti rekomendēts arī tādām problēmām, kā piemēram pie stenokardijām stabilām, arī pie kardiomiopātijām. To, ka preparātam ļoti laba iedarbība uz sirds. Asinsvadu sistēmu, ja? Bet sakarā to, ka tātad, kā es teicu, viņš arī aktivizē smadzeņu darbību, tātad centrālo nervu sistēmu, ja? Viņš arī ļoti pozitīvi iedarbojas, protams, uz smadzeņu asinsrits problēmām, ja? Līdz ar to viņš ir gan pie galvas sāpēm ļoti labi rekomendējams, ja? Kad faktiski kā viens no iemesliem, ka it kā pietrūks šūnām šī skābekļa. Ja? Viņu arī, protams, var ļoti labi rekomendēt un lietot, ja? Tajos mirkļos, kad ir bijuši jau kaut kāds nopietnāks problēmas galvas asinsritē, piemēram, tie paši insulti, ļoti labs preparāts, lai lietot pēcinsultu profilaksē, ja? Un ārstēšanai, protams. Ja jūs jūtat, ja? Kad jums ir kāds no šiem noguru simptomiem, spēka izsīkuma simptomiem, vai, protams, arī nopietnāks problēmas, kas skar arī smadzenes, piemēram, kaut kāds depresijas simptomu pazīmes, miega trauc, ja. Protams, būtu ļoti vēlams griezties tomēr pie primāri jau noteikti pie ģimenes ārsta, un tad jau tālāk mēs izspriežam, tad cik un kā mēs varam palīdzēt, vai pacients ir jāizmeklē, vai jānosūt uz kādu konsultāciju pie cita speciālista. Paldies, gribam pateikt, ka šodien bijāt ciemos pie mums ne tikai mēs, bet arī mūsu informatīvais sadarbības partners Medicīnas žurnāls 36,6, dāvājot jums tuvāko 3 mēnešu abonumentu, lai uzzinātu par to, kā būt veselai, stiprai un možai. Paldies jums! Paldies jums! Paldies, ka bijāt kopā ar mums un uz tikšanos jau nākam sestdien. Esiet laimīgi, veseli un stipri uz tikšanos! Raidījumu atbalsta Veselības centrs 4, Medicīnas sabiedrība ARS un Latvijas aptieke.